Arēna Rīga piedāvā. SVH ar dziesmu par dzīvi. Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Intervijas ar teātru un TV aktrisi Ilzi Ķuzulis Krastiņu ieraksta atkārtojums. Esiet sveicināti! Jūlija pēdējā raidījumā ar dziesmu par dzīvi studijā Jānis Šipkevics un aktrise Ilze Ķuzulis Krastiņa. Labvakar! Labvakar! Ilze, kāda tad jūšana ir tad, kad ārā Hot in the City?
Ir labi jušana, strādāt ir diezgan grūti, tīpaši, ja mēģinājumi noteikti pie bērnu izrādes, kurā ir jākustās tādā deviņgadīga bērna tempā. Un tajā pašā laikā es saņemu īziņu no savas mīļās ģimenes, kur ir Jūrmalā un ceļ. Pilis. Smilšpilis, jā. Bet no laimīgi, lai viņiem porša diena. Kas tā par izrādi, kur tevi tagad svīdina un nodarbina? Pīters Pens, Dāles teātrī, pirmizrāde 31. augustā. Nu, bērniem tāds krāšņš pasākums. Pirms 1. septembra skolas dienas. Pirms skolas, jā. Caur teātri, visi atkal lielajā dzīvē, jā? Tas ideāli būtu, jā. Ko tu spēlēsi? Es spēlēšu Vendiju, meiteni, pie kuras atlido Pīters Pens un aizlidina uz nekur nekādu zemi. Un kurš spēlēs Michael Jackson mīļāko? Tēlu, jā. Dainis Grūbe, Dēls teātri jaunā zvaigzne. Vasara, tātad mēģinājuma laiks, bet man jāsaka, trīs mēnešus mūsu marketinga nodaļā medija Ilzi Ķuzuli uz interviju, un vieglāk bija pa šo laiku sarunāt Katrīnu Denēju vai Kailiju Minogu uz interviju nekā tevi. Tu tik tiešām esi nu, tik ļoti aizņemta vai kāda cita iemesla? Ne, tie bija piekdienas vakari, es saprotu, vai ne, kas tā sakrita. Tās ir eglītes aktieriem, jā. Tās ir eglītes. Nē, darbi ir daudz, jā, es nevaru sūdzēties. Izrādes ir daudz, cilvēkiem visu laiku kaut ko jaunu vajag, un viņi grib redzēt kaut ko jaunu, un vecās izrādes varbūt ātrāk noveco tagad, nekā tas bija agrāk teātrī. Tāpēc mēs visu laiku esam spiesti, nu nespiesti, mēs arī gribam, protams, ražot un radīt kaut ko jaunu. Tad nav tā, ka tu sargā savu privāto telpu, lai pārāk tevi neuzmāca nekādu jautājumu, nekādu lieku interese? Sargāju gan. Sargā? Jā. Nu jā, jo sabiedrība vairāk zin par kādu cilvēku, jo šis cilvēks paliek mazāk interesants. Pilnīgi piekrīt. Pilnīgi manas domas, jā. Un varbūt tā ir arī to cilvēku nelaime, kuriem patīk tur spoguļoties un žibulēties žurnālos un ekrānā, vai ne? Nu, jā, es nezinu, vai nelaime, es domāju, varbūt... Neapzināti, es nu, domāju. Jā, nu, viņi, acīm redzot, ņem tas ir nepieciešams un varbūt to nevar realizēt kaut kādā citādā veidā. Kāds komplekss, vai ne viņiem? Pieļauj, varbūt, jā. Viņi nekad nevar atteikt, ja viņam piezvanu saka, vai var vienu bildi ar jums? Ko jūs domājat par to, vai ne? Starp citu atteikt, tā ir māksla. Baigā māksla. To tā uzreiz. Priekš tam ir menedžeri. Jā. Jo tev vienmēr jābūt piekrītošai, gaišai, jā, labprāt, visur būšu, ieradīšos. Zvaniet. Karabās barabās atnāk. Nebūs, jā. Nevaram izrādi mēģinājums. Tev ir menedžeris? Nē, man nav. Es pat neesmu par to domājusi. Bet es zinu, ka vajadzētu un noteikti daudzas lietas varbūt izvērstos kaut kā citādi. Bet Latvijā vispār aktieriem tas... Nav tāda aizstāvja, aizbildņa, ja, kas par viņu tiesībām iestātos. Jā, un arī cilvēki, kas rūpētos par tavu, es nezinu, par tavu imiņu, par tavu vispār karjeru, par kīno, piemēram. Mhm. Nu jā, jo pārredzot vairākus formātus, aktieris nav tikai teātris vai tikai kino. Ja? Mūsu laikos mēs jau no ārzem aktieriem zinājām tie, kas bija redzami uz ekrāna. Bet jā. Cik daudz ir spēcīgu aktieru, kas ir teātros pasaules? Jā, bet es zinu, un kā tie nu, visas tās zvaigznes, kuras mēs redzam gan Amerikas, gan Rietumu, viņi, es domāju, tos, kuri filmējas, viņiem ir nepieciešams, man liekas, lielākajai daļai, tā kā sevi attīstīt tajā teātrī. Viņiem nevajag to lielu auditoriju, viņi vienkārši to dara, tāpēc, ka to vajag to, nu... Nostiprināt popularitāti masās. Tad nu, tu kā aktieris varīja... Jā, to meistarību turēt un līmenī visu laiku. To kino ir grūtāk izdarīt teātrī, tu vienkārši esi spiests to darīt. Nu jā, un kino, ja arī tu kļūdies ar vienu soli, tad tā kļūda
nu, paliek tur uz gadu gadiem. Ne? Jā, tas gan, jā. Nevar izlabot, tu nevar teikt, ka es sen jau vairs tā nespēlēju, tā nedomāju. Vienkārši katru gadu atkal parāda to filmu un tad ir jākaunās, jā? Jā, jā, jā. Bet tad tu saki, bet atnāciet šo piekdienu. Jā, un tad es būšu formā. Jā. Mūziķiem ir tā, ka ja viņi izlaiž kādu treniņu vai ilgi nespēlē vai nedzied, tad viņi kaut kā zaudē to formu. Aktierim arī tā draud tāda izkrišana kaut Protams. Kādā. Protams, notrulinās tās maņas un tā domāšana un kaut kāda arī intuīcija, kas, man liekas, aktierim pat var būt vissvarīgākā no viss tā kompleksa, kas tur nepieciešams. Piemēram, uzsākt jaunu sezonu teātri ir ļoti grūti. Pirmais mēģinājums ir tā kā pirmā kursa studentam tā sajūta. Un pie katra jauna darba tā sajūta atkārtojas. Un, jā. Mm-hmm. Nu, tu jau neesi tā kā jaunā, kurai jāsabīstās no pirmā režisora uzbļāviena, jau no kaut kādas neveiksmes pirmās. Tā kā kaut kāda rutīna jau tev ir un kaut kāda apbalvojuma pat arī ir, jā, un atzinības. Kaut kāda ir, jā. Jā. Bet vai tāpēc es esmu tāda daudz drošāka un, nu, es nezinu. Nu, varbūt, jā, varbūt, nu, nē, protams, es esmu citādāk, varbūt, nekā pirmo gadu teātrī, bet, tomēr es vēl jūtos, nu. Pietiekami ievainojami. Jā, jā, okay. Laikam, jā. Par ko tu saņēmi toreiz to gada labāko jauno aktrisi? Es biju gada jaunā skatuves mākslinieca tieši, nu, divas reizes pēc kārtas vienā un tajā pašā nominācijā. Par vienu to pašu lomu? Nē. Pirmo reizi laikam par Drakulas svešās asinis un Kaija, kas bija pirmā sezona. Savukārt nākošu gadu es spēlēju, ja nemaldos, ilgu tramvajā, jā, pie Gaļinas Poļiščukas teātrī neatkarīgajā. Es spēlēju kopā ar Ezīku Kalniņu un Andri Bulli, es biju Stella, jā, ilgu tramvajā. Tenesīs Viljams, jā? O, jā. Mm. Mm-hmm. Vecajam tavam Tenesiem Viljamsam bija tāda laba frāze par to, ka sievietes mīl uzvarētos, bet viņas krāpja viņus ar uzvarētājiem. Mm. Tas bija tajā lugā vai tas no kāda cita viņam nāk līdzi? Ilgu tramvijā neatceros tādu. Mm-hmm. Pazīsti sevi. Divi tādi vārdi, kurā būtībā ir ielikta diezgan liela tāda dzīves gudrība. Vai tu pazīsti Ilzi Ķuzuli Skrastiņu? Tajā brīdī, kad man sāk likties, ka es viņu pazīstu, viņu pēkšņi izdara kaut ko tik negaidītu un neparedzētu, ka viss sāks no gala un nemaz nepazīstu. Nē, es nevaru teikt, ka ir kaut kādas lietas, kuras par viņu, nu, ir tādas lietas, ko viņi nekad nedarītu vai darītu, bet ir arī kaut kādas sfēras, kur viņu var izdarīt kaut ko tādu pārsteidzošu. Tas tev padara dzīvi neaprēķināmāku un tev pašai un citiem interesantāku, jā? Man patīk, ka mana dzīve varētu būt tomēr tāda neaprēķinātāka, tāpēc, ka principā man ir tendence visu kontrolēt un būt... Čekings, jā? Jā, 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 jā. Mans pedagogs Pēters Krilovs viņam būtu par to, ko pateikt manā sakarā. Jo viņš man novēlēja pēc 4. Kursa, lai es maksimāli ticētu sev un laistu vaļā tās robežas kaut kā paplašinātu drusku attiecībā uz sevi. Jocīgi, no vienas puses neaprēķināma, tu spontāni var kaut ko izdarīt tādu, ko neviens nav gaidījis, no otras puses tu gribi būt under control, lai viss, kas ar tevi notiek, principā tu jau esi paredzējusi to, ja? Jā, man ir tendence, ka man gribētos, lai es kontrolēju situāciju visu laiku, jā. Mm-hmm. Ar dziesmu par dzīvi, Ilze, Ķuzule, Skrastiņa, grib, lai visu viņi kontrolētu, bet tikai ne šajā stundā, jo šeit kontrolēju es, bet būtībā
tā pati viena Ilzes izvēlētā mūzika, kas skanēja šī stundas laikā un kādā secībā tā jau nu ir mana kontrole. Arēna Rīga piedāvā. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādu SVH ar dziesmu par dzīvi. Intervijas ar teātru un TV aktrisi Ilzi Ķuzulis Krastiņu ieraksta atkārtojums. Nu, no kuras izrādes šī dziesma? Patiesībā arī ar izrādi tas ir saistīts, bet tā ir viena izrāde, kura šobrīd tiek, vēl joprojām spēlē Dāles teatrī, kur ir mana mīļākā izrāde, bet es viņā nespēlēju, man ir šausmīgi žēl. Bet es esmu laimīga par tiem kolēģiem, kuriem ir tā laime, tā ir izrāde Oskara Koršunova režisētā Izraidītie. Jā. Garā izrāde bija. Garā trīs cēliena, garā izrāde. Tur Queenu mūzika. Pareizi. Jā. Viņi kaut kādā diskotēkā iegāja Londonā. Jā. Es viņu neesmu redzējusi par to izrādi. Es esmu redzējusi tikai fragments, jo man visu laiku paralēli... Es tev pastāstīšu. Kamera zālē ir, jā. Es neesmu redzējusi, bet tā tomēr ir mani mīļākā izrāde, bet man liekas, viņa pilnīgi norāva jumtu. Pirmkārt, aktieriem. Un tas ir tas, kas man... tas ir tas, ko man šobrīd gribas no teātra, no manas profesijas. Man gribētos, lai ir materiāls un loma un režisors. Nu, kas tev vienkārši norauj jumtu? Nu, kas tev ir grūti, bet tev liekas, ka tu to nevari, un beigās tu kaut kā to vari, un tad tu lido, un esi laimīgs. Nu, jā. Jā, ar to arī jebkurš teātris arī iegūst, ja ir izrādes, kuras nesakrīt ar to stereotipisko priekšstatu, kāda ir jābūt izrādes tajā teātrī. Un šī arī tiešām ir netipiska, varbūt, jumtu noraušanas variants. Jā. Jā, bija interesanti. Paskrēja viss šīs garās stundas ātri, dzīvā grupa spēlēja. Jā. Un runājot arī par šo mūziku, Queen arī, šī Another One Bites the Dust ir pilnīgi netipiska Queen dziesma. To basģitārists Jones Deacons atnesa un pilnīgi gatavi jau un visi pateica, nē, tas nav Queen, mēs to nespēlēsim. Un Freddijs Merkurijs pateica, es ticu tam, daram to, un šī dziesma ļoti iepatīgās Amerikas melnādainiem. Ja? Un burtiski tā bija numur viens dziesmā melno diskotēkās.
Amerikā. Līdz ar to, nu arī tāda sava veida Queen gaipa paša pret sevi. Un varbūt tu tā neapzināti redzi tagad arī to tā izvēlējies. Jā, iespējams, jā. Mm-hmm. Portālā, kas jauns, zinot, ka ir šī intervija ar tevi. Ir intervija portālā, kas jauns? Nē, tur ir reklāma šai intervijai. Un tad cilvēki atsūta jautājumus un Iveta caur to portālu, viņa ienāk mūsu mājas lapā un tad uzdod jautājumu. Starp citu, tur ļoti smuka bilde ir. Un zem tās bildes tad ir tie jautājumi. Okay. Un Iveta raksta šādi. Labdien, Ilze, ar prieku skatos jūsu profesionālo darbību, kur zaigo arī jūsu sievišķību. Šķiet, ka šajā sašķeltajā un sārdīto personību laikmetā, kur veselas paaudzes aug bez tēviem un vai pie agresīviem, dusmīgiem, nerealizējušamies tēviem, jūs esat skaists piemērs tam, ko bērnam cilvēkam dod tas, ja viņš ir saņēmis tādu veselīgu audzināšanu, sevišķi jau tēva attieksmi. Iveta ir precīzi secinājusi par tevi? Kas attiecas uz manu tēvu, tad jā. Nu, uz kuru tad vēl? Tu esi tad ne mātes, bet tēva meite, jā? Nē, nu, es esmu, protams, gan mātes, gan tēva, bet, nu, es tomēr esmu tāda ķuzule, jā. Jā. Es zinu, cik svarīgi ir mazām meitenēm, ka viņam kāds pasaka, ka viņa ir smuka, ka viņa ir vislabākā, ka viņa ir, ka viņai neviens nedarīs pāri nekad. Un, nu jā, tie tēvi, kuriem ir meitas, tie to, es domāju, apstiprinās. Jā, es, jā, protams. Jā, paldies, nu, brīnišķīgs tā Iveta. Iveta tā ir, jā. Bet arī es esmu tas, kurš tā patās var pateikt par mazām meitām un meitenītēm. Jā. Kas tev ir vajadzīgs, kāpēc tu eji uz teātri vasaras laikā, uz šiem mēģinājumiem, ko tu saņem no tā, kas ir tas, ko tu sajūti šajā brīdī esot uz skatos? Nu, es nezinu, grūti jautājums, es, nu, pie katras, Nē, pirmkārt, nu, es eju uz teātri, tāpēc, ka es nezinu, es neko citu nemāku darīt, bet es gribu, nu, man laikam iekšā ir visu laiku kaut kāds motoriņš, kurš griežas un kurš prasa kaut kādu sevis, kaut kādu pašapliecināšanos nemitīgu, kaut kādas jaunas uzvaras tādas, kurš meklē un kaut kādu piepildījumu un kaut kādu tādu, nezinu, lidojumu radošu. Nu, tevi vajag stumtus skatuvis, vai tu vienkārši raujies to darīt? Jo tas, kas vienam ir adrenalīns, citam tas ir vienkārši, nu, pēdējais, ko var likt darīt. Nē, man ir jocīga patiesībā, jo man, principā, es esmu it kā, nu, tas, kurš raujas, bet kaut kā tiešām ir, es jau esmu 5 gadus teātrī nostrādājis un godīgi sakot, ar katru gadu aizvien vairāk paliek tā, ka man ir jāstumi tajā pirmizrāde ārā, jo es trīcu un drēbu aizvien vairāk. Un tas nepāries. Un tas nepāries. Es esmu to dzirdējis no veciem aktieriem, ka viņi saka, tas tikai tas, bet tas tiešām tā ir, nu, tas reāli tā ir, jo man arī tas attiec vispār uz skatuvi, jo es tikko vadīju koru, pasaules koru olimpiādi. Televīzijā, jā? Televīzija, tiešraida, angļu valoda. Es laikam nepirms vienas pirmizrādes tā nebija uztraukusies, jo tur bija vēl kaut kāda jauna apstākļa klāt. Es it kā zinu, ka es varu, es iešu un es darīšu, bet tas, kas ar mani notiek tajā brīdī, man principā gribētos skriet projām pirms 5 minūtes, pirms sākuma, man gribētos aizbēgt. Mm-hmm. Nu jā, un tad vēl arī tu neesi nodrošināt pret to, ka tā tomēr ir dzīvā translācija un to redz nevis 1000 cilvēku, bet
100,000. Jā. Un nedodies kaut kāds blackouts vienkārši iestājās. Nu, pēkšņi tu ierauj kādu seju un tu pavisam kaut ko citu aizdomājies. Un, jā. Un tev ir jāpiesaka un... video sižets. Ja? Vai ne? Jā, neticam. Cilvēks gaida režisors tavu pēdējo vārdu un tu vienkārši aizmirst. Un tu vienkārši, jā, un kas tad būs? Jā, nu nezinu, nu nekas sejam vienalga. Man bija interesants gadījums, kas, nu, tā kā, es vienmēr, nu, tas ir tas, kur tas aktieris un vispār cilvēks uz skatūs, ka viņš ir tomēr ļoti bezpalīdzīgs kaut kādā ziņā, jo es turēju priekšā savu, savu to plāksnītu, uz kuras man ir teksts, kurās tagad ir iestatīties. Nē, mums bija vēl vecmodīga mm-hmm. sistēma. Vecmodīgais ir vienkārši klade. Klade. Jā, mums bija tāds lapiņas. Un vienā brīdī es redzu, ka uz manas baltās lapiņas kursē tāds mazs lāzerīts, tā kā sarkans. Tas mm-hmm. tā kā it kā snaiperis no kaut kurienes to sarkano. Futbolā vārdsargiem viņus laiž acīs. Jā, tā kā filmās parādās mm-hmm. pierē sarkans. Mērķis. Un, jā, un es saprotu, jā, brīdī, ļoti iespējams, ka šobrīd kāds man tēmē, vai ne? Jo es redzu, es pirms saprotu, varbūt ka tas režisors tā... gribēja tev teikt kaut galvāru. Ko parādīt, jā, bet tajā, bet, nu, un jā, arī tēmē, neko mm-hmm. stāvi un smaidi. Viss kā tajā filmā ar Whitney Houston, vai ne? Kostners ielaužās un aizsargā tevi. Jā, tā vajadzētu. Mm-hmm. Vai tu esi pieprasīta vakaru vadītāja vai tādu, nu, ārpus teātra sarīkojumu vadītāja? Ir tāda piedāvājuma? Ir piedāvājuma, jā, bet es neesmu tā kā, es vienkārši, ne tāpēc, ka es to negribu vai man ir kaut kāda iebilduma pret to, kā aktieri to dara, bet es to vienkārši nemāku un tas, es to sapratusi, es nevaru kooperatīvos pasākumus, nekas, tas man tā kā zobu sāpes. Es nē. Bet es, nauda tā ir, dzīva. Nē, lai kāda nauda piedošana, es... Man žēl, es abrīnoju tos cilvēkus, kur to var, bet es to nevaru. Krievu aktieri Krievijā, tā ir viņu maize, faktiski. Jā. Pamat maize, to sviestiņu viņi nopelnā teātros. Jā. Bet pamat maize? Nu, Latvijā ir arī līdzīgi, es domāju, mm-hmm. daļai. Jā. Jā. Kā te tu nokļuvi tajā televīzijas tiešajā translācijā, kā tev piedāvāja? Tur es nokļuvu caur... Jā, režisore Mirds Zīvere bija koncerti. Jā, un kāpēc viņi izvēlējās tevi? Es nezinu. Sakritība, jā? Es nezinu. Ja, viņa, es tiešām, gudrīgs, ka viņā neesmu to jautājusi. Bet mēs tikāmies arī ar tiem pārējiem organizatoriem. Mums bija tāds neliels castings, ja tā varētu teikt. Jā. Tas casting nekas? Casting es izturēju. Mm-hmm. Un tā. Jā. Arī televīzijā tu seriālā esot, jā? Nē, esmu vairs nevienā seriālā. Viss jau izkrit. Tev kaut kas tur atgadījās saslimi. Agnese Skalīte vienkārši te uzdod jautājumu. Sveiki, Ilze, man ļoti patika jūsu aktieru spēle seriālā Ēnu spēles. Jā, tas bija pirms divām vasarām, laikam, jā. Nu, sakiet, vai šim seriālām būs turpinājums, viņa jautā? Es nezinu, vai Es, bet es laikam drīkstu teikt. Es zinu, ka būs, bet es... Tur... Nesaka, ar ko beidzās, bet ka būs. Būs, bet bez manis šogad. Mm-hmm. Nu, vispār, Vudijs Alēns teica, ka Los Angelesā sen jau atkritumus neved nekur ārā, tos vienkārši pārstrādā televīzijas seriālos. Wow! Ak, skarbi, jā. Ne? Nu, jā. Nu, viņš jau tā var atļauties. Jā. Ja pats netais seriāls, tad pāriem var šitā izteikties, vai ne? Jā. Ok, ar dziesmu par dzīvi. Ilzes izvēlēt mūzika, divi jau mums bija, un tagad Moloko. No? No, tie ir mani studiju gadi. Studiju dzīves universitātē, dzīvi, jā? Un ballītes. Ballītes, jā. Mm-hmm. Labi. Thank you.
patiently kissing the tear. Misjudged and misquoted, fell into the abyss. I must have wanted this. Another man exploded. Take the weight off your mind. Trust the voice of experience. Arēna Rīga piedāvā. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Intervijas ar teātru un TV aktrisi Ilzi Ķuzules Krastiņu ieraksta atkārtojums. Es neesmu dzirdējis, kā tu korī dziedi, kuru balsi un cik izteiksmīgi esi pamanām tajā visā kopskatā, bet esmu izrādēs dzirdējis. Un jāsaka, man tas ir atstājis lielu iespaidu, īpaši lugā Shapings. Manuprāt, tur mūzika ir ļoti interesanta nozīme, un tur ir kaut kas pilnīgi cits, kā tajā, no kurienes Queen bija izraidītie no tās. Ja? Mm-hmm. Tad šeit tāda rotaļāšanās, tāda huliganizēšana un dažādi muzikāli citāti, manuprāt, bija ļoti veiksmīgi izmantoti un arī tavā meistarībā pasniegt. Tad es saprotu, ka mūzikai tavā dzīvē ir pietiekami stabila un liela loma. Jā, jā. Tu esi mācījusies, gatavojusies sevi, piet pie mikrofona un sevi pasniegt ar dziesmu? Nu, tāda mūzikas skolā es neesmu gājusi. Tas, kas, nu, ko par vokālu runājot, Kultūras akadēmijā Anita Garanča mūs mācīja dziedāt. Bet es tā kā vienmēr, nu, teiksim, es kursā, tur nu, es nebiju tā stiprākā vai spēcīgākā balss. Es arī zinu, ka man balss nav, nu, man ir maza balss, man nav liela balss. Es varu izdarīt kaut ko tajās savu spēju robežās. Un tad arī, bet es domāju, ka, nu, to manu muzikālo lietu, es neko ar to nevarētu izdarīt, ja nebūtu Ievas Krēvicas un viņas apņēmība un tas, ka viņa spītība un mērtiecība, ka viņa izdomāja, ka viņa kaut ko ar mani izdarīs un tad arī viņa vēl joprojām mēģina to darīt un ēģinā viņa man palīdzēja ļoti. Bez viņas tur nekas nenotikt. Mūzikai konkrēti tev pašai nepiedaloties tajā, cik liela nozīme ir, kā tu mūziku izmanto kā savu relaksācijas vai pārlādēšanas vai izlādēšanas, teiksim, meditāciju? Jā, mūzika, nu es nevaru bez mūzikas nekādīgi. Mūzika, kaut kā ar mūziku un ar kaut kādiem izpildītājiem un māksliniekiem ir līdzīgi kā ar grāmatām, ka tās dziesmas un tie autori, viņi kaut kā atnāk kaut kādā brīdī tieši tad, kad man to vajag dzirdēt un man ir tāds garstāvoklis vai citāds. Nu, piemēram, mūsu mājā katra ballīte beidzas ar dziedāšanu pie klavierēm. Tā mēs, man liekas, tur izdziedam ārā, ko nevajag un iedziedam, ko vajag. Viss, kas dvēselē sakrājies, jā, tas... Jā, nu, man liekas, ka latviešiem vispār tas ir raksturīgi. Nu, vajag to dziedāšanu, vajag padziedāt. Nu jā. Izlasīja interviju ar tevi šķiet unā, jā, žurnālā, un tu tur saki šādus vārdus. Spēlēt ar Artūru uz vienas skatos ir ļoti jocīgi, es laikam pie tā nekad nepieradīšu. Tur tie meli ienāk, jo nevar tās pasaules savienot. Man ir divas pasaules, mājas un teātris, un kad tās satiekas, notiek īsavienojums. Man aiziet prāt vētras dziesmu īsavienojums. Jā. Nu, ko autori bija domājis ar šādu prātulu? Nu, vienkārši tā ir sanācis, ka viens no maniem kolēģiem Dailes teātrī ir arī mans vīrs un draugs un dzīves draugs un manu bērnu tēvs, bet mēs strādājam tomēr kopā, bet mēs arī dzīvojam kopā. Un
tad, kad mēs strādājam kopā, tad, nu, tad man ir, nu, man tiešām, nu, tas ir grūti to Artūru izslēgt un ieraudzīt tikai to Salieri, nezinu vai. Mhm. Ir tāds joks, ka meita vaicā mātei, mamma, tev ir liela dzīves pieredze, saka, nu, kā man uzzināt, vai es esmu izvēlējusies pareizo labo vīru? Tad māte saka, nu, ja tev ir slikts vīrs, tad to tu pamanīsi uzreiz. Un ja ir labs, tad to tu nekad nepamanīsi. Es, jā, iespējams. Un, jā, vēl ir tīpaši, jo viņš ir aktieris un labs aktieris. Nu, tas pats nav tas vārds. Jā, jo... Es pat teiktu, viņš ir latviešu Andrejs Mironovs. Oh. Nē, nu man tā... Pēc Finita la komēdija. Tāds bija mans kritiķa apzīmējums. Ok, es tev pārtraucu? Nē, es vienkārši domāju, ka ja sieviete aprecas ar aktieri, sieviete vēl jo vairāk, ja arī sieviete ir aktris, tad to var darīt tikai tad, ja tas vīrietis ir ļoti, ļoti, ļoti labs aktieris. Pretējā gadījumā... Tur nekas nesnāk. Tur būs grūti, jā. Vispār aktieru ģimenēs strīdās par to, kurš pirmais pie spoguļa? jā, kurš viens līmē ūsas, otrs skropsts. Nu jā. Tad nevar sadalīt. Tas stiprākais uzvar. Jā. Tāpēc arī viņš ir labāks aktieris, jā. Nu, es pats esmu pieredzējis, ka lai būtu konflikts, tad ģimenē principā tad ir divi cilvēki vajadzīgi, bet lai to atrisinātu, tad pilnīgi pietiek ar vienu. Tu esi tas, kas nāk ar miera vēsti, tu esi tā pirmā, kura nomierina kaut kādu konfliktu situāciju? Nezinu. Varbūt, ka pat es... Nē, es varu spītēties ilgi, bet nepārāk ilgi. Mhm. Nu jā. Nu jā, sievietes spēks ir izlikties vājai. Iespējams. Jā. Kas ir tavi stiprie trumpie? Mani kā mani sievietes trumpi? Mhm. Es nezinu. Es vados pēc intuīcijas. Tātad intuīcija. Jā. Nē, nu katrai sievietei it kā esot trīs tādas svarīgas lietas. Dvēsele, miesa un apģērbs. Tu pa apģērbu vispār kaut kādā veidā piedomā, tas tev ir svarīgi. Vai tu mierīgi vari arī staigāt aizkaros? Man ir dienas, kad es varu staigāt maisā un justies brīnišķīgi, bet ir dienas, kad man tomēr... Nu, es neteiktu, ka tas, ka es esmu tāda milzīga liela princese šajā ziņā, bet svarīgi tas ir, protams, jā. Mhm. Nu, man patīk purcēties, man patīk iepirkties. Iepirkties. To nevar noliekt, jā. Man tas sagāda, mēs šausmīgi nogurst un esmu pārgrus un nelaimīgi, bet tad, kad es sāku to darīt, tad man šķiet, ka tas būs varan jautri. Tā vispār esot mūsdienās viena no tādām jaunām atkarības formām. Iet veikalā un neko nenopirkt, tā ir liela rakstura pārbauda vispār. Jā, jā. Tagad tu ieji un tev tik daudz visa kā skatās uz tevi un, un tad tu nopērti pilnīgi nevajadzīgas lietas. Jā, bet tas posms man laikam tā kā ir garām, es tagad labāk... meitenei, sievietei ir jāiziet cauri tam, kā tu ieji un grābi visu un garš visu pēc kārtas, un tad tu beigās saproti, ka nekas no tā nav derīgs un nav vajadzīgs. Bez tā visu var iztikt. Jā. Interesanta Iļģu kompozīcija, kurai būtībā tāda pavadījuma spilgti izteikta nav, bet to tu esi arī iekļāvusi savā playlistē, un tāpēc es tev ļauju tagad kontrolēt situāciju un pieteikt šo muzikālo. Fragment. Tā ir dziesma, es to uztveru kā tādu mantru, un man šķiet, ka ir neticami, ka šiem vārdiem autors ir reāls bijis dzīves cilvēks, jo tā ir tā kā tādām, un tur ir
tur ir kaut kāda metafizika klāt. Es, man pat gribētos domāt, ka es it kā saprotu visu to tekstu un to kodolu, bet tā ir dziesma, kuru es varu klausīties, un man ir aizvien jauni un jauni jautājumi. Un, manuprāt, tas muzikālais tā kompozīcija ir brīnišķīga ar to, ka viņa sniedz to tekstu un to. Mīl katras baltu maizes riku, mīl katras baltu maizes riku. Es mīlu lauku rūtens pliku, es mīlu lauku rūtens pliku. Pat kas tav klus un atbrīvots, kad tas tav klus un atbrīvot. Kad beidzies apkulību gods, kad beidzies apkulību gods. Nekas nav palicis vairs topus, nekas nav palicis vairs topus. Visā vācijas un beidzot kopus, visā vācijas un beidzot kopus. Mēs varam, brāļi, pasēdēt, mēs varam, brāļi, pasēdēt un norunāt, kā vairāk pret, un norunāt, kā vairāk pret. Viens otru sliktu nedarīsim, viens otru sliktu nedarīsim, jo mūži ir kā rūdzīsi, jo mūži ir kā rūdzīsi. Un galā viena varpā vien, un galā viena varpā vien. Pat ja nav vējā katru dien, pat ja nav vējā katru dien. Es otrai varpai paklanos, es otrai varpai paklanos. Es negaidu, kā man ko dos, es negaidu, kā man ko dos. Es tavu stiebrā zaļā kāta, es tavu stiebrā zaļā kāta. Man tikai ziedēšana prāta. Arēna Rīga piedāvā. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādu SVH ar dziesmu par dzīvi. Intervijas ar teātru un TV aktrisi Ilzi Ķuzuli Krastiņu ieraksta atkārtojums. Esmu diezgan daudz intervējis sievietes, gan uz skatuves, gan ap skatuvi, gan vienkārši labas, skaistas, gudras, mīļas, sava vārda, vislabākajā nozīmē, cienīgas sievietes, un gandrīz visām viņām ir viena tāda atbilde, ka viņas saka, ka viņas var pārtikt kaut vai vienu mēnesi ar vienu labu komplimentu. Tu arī pieder pie šīs kategorijas, ka tas ir kaut kas, kas bez kā nevar. Jā, es piederu, tas ir kaut kas, bez kā nevar. Jo tas pat tam nav nekāda sakara ar kaut kādu lepnību vai ar iedomību vai... Vienkārši sievietei to ik pa laikam, tas ir tā kā tev pieslēgt pie lādētāja telefonu, drusku. Puķi nu, ūdeni apliet, jā, ja? Nu, bišķi sauli palādēt uzlaist. Tevi, jā, tas svarīgi. Tu dzirdi pietiekami komplimentus? Es nevaru sūdzēties, jā. Mm-hmm. Es, jā. Bet neviena nav teikusi, ka ir par daudz, ne?
Nu, jā, jo sieviete ir pēdusi no mīlestības. Var paēst tādā poetiskā nozīmē. Jā. Nu jā, jo nu, sievietei, man liekas, tā ir tā sfēra, kur sieviete realizējas pēc savas vispār nu, tādas sūtības. Mhm. Mīlestība, kur te citur, jā. Jā, sieviete nekad nepamana, ko viņas labā dara, bet viņa pamana to, ko nedara viņas labā. Jā. Mhm. Nu, vispār, tu esi dzirdējis no vīriešiem tādu attieksmi, ka, nu, sievietes būtībā ir dzimušas inkvizātoras. Nav tādas. Būtībā visas sievietes ir kaut kādā pakāpē, viņas ir aktrises, tikai dažām par to maksā algu, pārējās to dara no amatnieka pozīcijām. Bet sievietei ir jābūt drusku aktrisei, tāpēc, ka... Bet sievietes ir gudras aktrises, viņas ir tādas... gudras, jā. Pasties arī no dzīvniekiem, parasti visi tie, kas kož un dzeļ, pārsvarā tās ir sieviešu dzīves. Jā. Nu, čūskas. Kobra. Lauvas, jā. Odi pat arī. Tikai mātītas kožas. Jā. Te viņi jā. Nektāru sūc mierīgi. Jā. Pie jā. Bāra. Lai skojas pie basēna. Jā, vispār ar dzīvniekiem un cilvēkiem. Tu kādreiz esi tā mēģināju salīdzināt sevi ar kādu. Tu atbilst kādam dzīvniecijam? Es sevi nē. Es nevaru sevi, nezinu. Bet salīdzināt ar dzīvniekiem, man vienmēr gan vispār katru cilvēku ir asociācija dzīvnieku. Jā, es nezinu. Nu, Artūrs Krastiņš, ar ko te asociējas? Uzzīmē, tad tas viņam ir tāds mikslis, zvēru mikslis. Mm-hmm. Vispār zini, kādas ir divas galvenās atšķirības dzīvniekiem no cilvēka? Mm. Viena ir tā, ka tikai cilvēks var uzvilkt taisnu līniju, un otrs dzīvnieks nekad neguļ uz muguras. Dzīvnieks neguļ uz muguras? Mm-mm. Bet tas tikko bija... Tas multfilmās tikai, vai tāds aķīts sauļojās, ja tur nupagaģī un cūka tur piepūš bombu. Nu, tas ir divas tādas tīri tādas, jā. Bet jocīgi, jo es redzēju tikko šo vasaru... kādā silta zemes zvēru parkā gorilla, tas bija gorilla, mm-hmm. jā, un viņš gulēja uz muguras neticami spocīgi cilvēcīgā pozā. Tas jau bija pārgājis nākošā fāze. Acīm redzot, jo viņš gulēja tieši tā kā nupagaģī zaķītas saulē. Tas bija neticami. Gorilla jau bija civilizējies, viņš, jau, jo ar vienu kāju jau. Mūsējais jau. Vien vēl dzīvnieki nemelojot, atšķirībā no cilvēkiem, un smaida arī laikam. Kaut gan kaut kādi jau arī droši vien, kad smaida suņi smaida, vai ne? Suņi smaida un drusk arī melo. Suņi, ja? Mhm. Mānās. Tā kā ausis kūst. Un astis arī. smiekli vispār. 17 minūtes ir vajadzīgi tikai pasmieties, lai veselu gadu varētu pielikt klāt savam mūžam. Jā? Jā. Forši, tad man viss kārtīgi. Vairāk komēdijas tev jāspēlē. Jā. Un tā līdz 100 gadiem mēs. Gan skatītājiem labi, gan aktieriem, jā, vai ne? Jā, bet mēs gribam līdz tiem 100 gadiem. Kāpēc nē? Galvenais laika galvā viss skaidrs. Jā, tas no? Ir, tas laikam ir svarīgi. Tad var jau sēdēt un vienkārši komunicēt caur čatiem, caur kompjūteru, no tā. Jā. Jā. Vispār, kāda tev izaicinājuma ir dzīvē? Tu kādreiz esi tā balansējusi uz kaut kādu, nu tādu baigā kraha? Vai viss tev tā kā pa sviestu? Nu, nevar teikt, nu, tā jau. Ja es pateikšu, ka viss pa sviestu, tad rīt vienkārši sāksies. Tev
kurpei papēdes, mm-hmm. jau izejot no tejienas. Te pat ārā, mm-hmm. jā, jau mm-hmm, tramvajas lietē. Mm. Es, nu, skaidrs, ka ir, nu, es nevaru, es nevaru teikt, ka es esmu, es neesmu, nu, paldies Dievam, tāds dzīves pabērns kaut kādā tādā nozīmē, ka, nu, ir daudz smagāki likteņi cilvēkiem un grūtākas dzīves, tāpēc es nespļaušu acīs. Mhm. Galu galā, tev taču ir divi ķipari, vai ne? Jā. Viņam bija tādi skatuviski vārdi abiem. Skatuviski? No? Marats un Emīlija? No? Jā. Tu zini vēl kādu Maratu Latvijā? Es tik zinu to, mans nabaga Marats. Jā, mans nabaga Marats. Mans nabaga ķūzulis Marats. Skrastiņš. Kā jums atnāca šie vārdi mazajiem? Marats atnāca no Artūra, pilnīgi kaut kā, es nezinu, viņš nosapņo to vārdu. Sākumā es ļoti pretojos, nezinu, kāpēc, vienkārši mm-hmm. spurojos, un tad jau beigās tas brīdis bija klāt, tad man likās, bet, protams, ka Marats, kas gan cits. Nu, kas gan cits. Un meita? Un tas tā, Emīlija, man Emīlija arī, es pamodos vienu rītu, un es zināju, ka man ir Emīlija. Nē, es nevaru paskaidrot, es nemeklēju kalendārā, es, kaut gan saraksts mums bija gan, bija mm-hmm. saraksts, jā, mm-hmm. bet, Nu jā, ko tu esi no viņiem mācījusies, ko viņi tev ir pateikuši priekšā, vai ko tev viņi ir atklājuši? Nu, pirmkārt, viņi man ir atklājuši, cik šausmīgi ātri laiks iet, jo man patiesībā laikam dzīvē nav cita tik laba atskaits punkta kā bērni, jo 4 gadi jau ir pagājuši, 4, nu jau var, nu 4, jā. Un es nezinu, pēc, kas vēl ir tas mērītājs. Vecāk es nejūtos kā pirms 4 gadiem. Darbā izrādes nāk un iet. Tu neko neesi nokavējusi, jā? Jā. Viss it kā pasauli arī vēl savās vietās. Jā, tas ir kaut kāds tāds atskaits punkts svarīgs. Mm-hmm. Un viņi man neļauj, apsēsties gan fiziski, gan, gan... Viņi ir dzinolis. Viņi ir dzinolis, nu jā, viņi ir viss pamatā. Taču ir tā, ka pat, ka tu redzi, ka viņi aiztais acis un ir aizmiguši, tad būtībā ne jau tu esi noguris, viņi tev ir uzlādējuši. Pat, ja tev nav spēka, tik un tā, īstenībā tu esi kā elektrostacija piepildīsies, vismaz... Man jā. Tā kā tēvam bija. Jā, nu jā, tu esi laimīgs, mm-hmm. ka viņi ir aizmiguši beidzot. Tas tā kā bet... sportists, pēc uzvaras, viņš ir bezspēkā, bet laimīgs. Gandarījums ir, jā, jā, jā. Nu, smoki, tas bija ar dziesmu par dzīvi ar Ilzi Ķuzulis Krastiņu, kuru mēs medijām, tvarstījām mēnešus 3. Bet, nu, iemesls ir attaisnojošs, to mēs tagad sapratām. 31. augustā Pīters Pens. Pīters Pens, jā. Jā. Tātad pirmais rādē sēdēs jau divi jauni skatītāji. Jā, jā? Noteikti, obligāti, jā. Uh-huh. Lai viņi neaizmieg. Mēs viņam rādīšu. No skatuves pekstiņas rādīs. Jā. Nu skaidrs, lai tev tikpat veiksmīgas skatuves gaitas un bērnu izrādes ik pa laikam ļauj tev uzplaukt arī tādās gan nopietnās klasiskās, izrādēs gan arī tādās kā shapings un wow, arī bija tādi, jā? Jā, starp citu, jā, wow, jā, paldies. Tā kā viss ir pareizs, un klasika tā vienmēr būs par rokai. Droši vien tāpēc arī tev Beatle ir, jā? Jā, Dziesmu, jā, jā, jā. Beatle, tas ir arī nu, mana brāļa nopelns, jo tā man kaut kāda muzikālā gaumē ir veidojusies arī viņam pateicoties kaut kādā ziņā, jo viņš ir 7 gadus par mani vecāks, un tad, kad es biju maza, tad viņš jau bija tīnis, un viss, ko viņš klausījos arī es, un tā kā Beatle ir nu, mana bērnība, principā. Bet kāpēc tieši šī dziesma, Something? Tāpēc, ka skaista. Jā, un zini, tas jocīgākais, ka šī dziesma ir pēdējā Beatle platē, un tas ir pirmais singls, ko sarakstījis Harrisons. Ja domāju, sagaidīt pēdējo plati, lai Džek atļautu ielikt arī jā, šo dziesmu. Jā, to mm-hmm. mans brāls arī man stāstīja. Mm-hmm. Ļoti, ļoti daudz muzikantu arī uzskata, ka šī dziesma Something ir otrā labākā Beatle dziesma. Jā? Jā. Aiz Yesterday.
bet Ilze Ķuzules Krastiņa izvēlējās otro labāko Beatles dziesmu. Un es tev saku lielu paldies, ka izbrīvēji šo un tiekamies. Es būšu zālē un tu esi tur, kur tev ir jābūt. Gaidīšu. Paldies. Atā. Atā.